Biļešu automāti pie Jūrmalas robežas ir slēgti un apsniguši. Līdz šim par Jūrmalas apmeklējiem tās viesiem bija jāmaksā no aprīļa līdz oktobrim, taču drīzumā situācija mainīsies. Satversmes tiesa secinājas, ka nepamatots bija agrākā vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Artūra Toma Pleša rīkojums apturēt grozījumus par iebraukšanas maksas palielināšanu un piemērošanu visu gadu. Tiesas ieskatā Jūrmalas pašvaldība bija tiesīga šādu lēmumu pieņemt. Likumdevējs pašvaldībām ir devis pilnvarojumu noteikt nodevas par iebraukšanu šādā īpašu režīmu zonā. Pašvaldībām ir tiesības noteikt, kādas būs šīs iebraukšanas nodevas likme. Tas ir pašvaldības liederības jautājums. Jūrmalas doma jau rītā ar kārtas sēdē lems par noteikumu atjaunošanu, veikot pilsētas viesiem maksāt 3 eiro un piemērot maksu visu gadu. Precīzs datums, no kura būs spēkā jaunā iebraukšanas kārtība, vēl nav zināms. Visticamāk, izmaiņas būs no jaunā gada, lēš Jūrmalas domē. Ir jāizvērtē tīri tehniski, ja, kā tas ir iespējams, jo skaidrs, kad ir tehnoloģijas, ja, ir jāpārprogrammē iekārtas, ja, kas šobrīd bija 2 eiro, tad būs 3 eiro. Ja, un attiecīgi, protams, arī visi apkalpošanas līgumi ir jāpārslēdz un jāizvērtē. Jūrmalas domē norāda, lemjot par iebraukšanas maksas paaugstināšanu, galvenais mērķis bija samazināt transporta intensitātu pilsētā. Jūrmaldīgi no braukšanas maksas ir atbrīvot un lēmumu par maksas paaugstināšanu atbalsta. Rīgā tas ir pusotra stundu stāvēšana. Jebkurā Rīgas vietā, kur tu iebrauc, pa pusotra stundu 3 eiro jebkurā gadījumā. Te stāv, kur grib. Ļoti pareizi. Satversmes tiesas spriedums stājas spēkā no tā pasludināšanas brīža. Adar Līcīte, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.